Varbūt pēc tam vispār nevienu nebūs. Tad īsumā tikai uz savu. Par Lucavas savas vēsturi. 15. Gadsimtā sākās pūķeņu dārzs Lucavas salā. Pirms vairāk nekā 100 gadiem Rīgā sāka veidot ģimenes dārzus. Un tagad tas viss izvērties līdz tam, kad Lucavas salā viena no vietām Rīgā, kur vēl šeit ģimenes dārzi ir saglabājušies. Tā ir ļoti laba vieta, kur audzēt ekoloģisku pārtiku, uzlabot savu veselību, elpot svaigu gaisu un kļūt pašpietiekamiem. Tāpēc pirms trīs gadiem izveidojās šī Lucavas eko kopiena, un arī mēs paņēmām savu kopienas dārzu un sāka veidot Lucavas eko kopienas māju. Bet šajā gadā mēs saskārāmies ar ļoti lielu problēmu, kas arī savā ziņā mums ļoti mobilizēja. Un tas fakts bija tāds, kad Rīgas dome pieņem lēmumu šī gada 8. jūlijā izsolē pārdot Lucavas īpašumu. Un tajā brīdī mēs ļoti mobilizējāmies un aktivizējāmies un sapratām, ka kaut kas ir jāiesāk. Tā problēma ir tāda, arī ko pamatoja Rīgas doma, kad šī teritorija ir degradēta un pamesta. Un daudz dārzi neiekopti un daudz būdiņu stāv tukšas, bet tas ir rezultāts tam, patiesībā tā ir viņa paša vaina, pašas vadības vaina, jo pašvaldība dod šos dārzus tikai uz vienu gadu. Un ir tikai vienu gadu nomas līgums, mēs uzskatām, ka tas nav absolūti pareizi. Un tātad mums ir arī šis risinājums, kā mēs saskatām. Viens no tiem ir tāds, ka Rīgas doma tomēr atrod kaut kādu nelielu finansējumu, lai iekārtot šajā Lucavas salā ceļus, arī varbūt ievilktu elektrību. Mēs kopīgiem spēkiem varētu izstrādāt kaut kādus plānus, kā izveidot Lucavas salā kaut kādu modeli, teiksim, vai arī pēc kā tiek taisīt šīs te mājas un tamlīdzīgi. Arī tāpat laikā piesaistot finansējumu no Eiropas fondiem, kurus mums arī tagad ir apsolījies palīdzēt Edgars Tavars no Zaļās partijas. Un tad mēs domājam, ka tas varētu būt viens no risinājumiem. Tāpat arī noteikti viens no svarīgākajiem priekšnoteikumiem ir ilgtermiņa nomas līgums. Kā jau es teicu, ja cilvēkiem būtu ilgāks nomas līgums, viņiem būtu arī motivācija šos dārzus daudz vairāk apsaimniekot. Tāpat arī mēs tikko bijām Rīgas domē, un šajā Rīgas domas publiskajā apspriedē viena no grupām bija par ģimenes dārziem tieši, un mēs apskatījām Ziepniekkalnu piemēru, kur arī ir milzīga teritorija šiem dārziem, tikai 10% ir apsaimniekot. Jautājums kāpēc? Viņiem kā ir atļauja šos dārzus nomāt līdz 9 gadiem, bet tomēr šis te nomas Spīracijas. Nē. Bet diemžēl arī šajā Ziepniekkalnā šī problēma ir tāda, ka dod šis dārzs tikai uz vienu gadu. Un mēs uzskatām, ka ilgtspējīgai attīstībai ir noteikti nepieciešams saglabāt šos dārzus, jo tas ir arī viens no priekšnoteikumiem, kā kļūt mums pašpietiekamākiem. Tas ir tādā veidā, ka mēs izaudzējam pašu savu pārtiku, mēs iespējams pat izveidām māju, kurā mēs paši dzīvojam, apgādājam sev ar alternatīvu enerģiju, piemēram, saules, baterijas un dažādi citi veidi. Bet tur var dzīvot pa ziemu arī?
tas ir atkarīgs no tā, kā jūs izveidot savu māju. Mūsu mērķis ir izveidot tādu ziemās apdzīvojumu māju, bet, protams, pārsvarā cilvēki izvēlas šo te vasarnīcas modeli, ka tas tiešām viena maz būdiņa, kurā tu atstāji savus instrumentus, kaut kur ir drēbes, kurās nu, vieta, kur pārģērties un atstāja savus drēbes. Jā, nav arī noteikumās ierakcītas, kad nedrīkstētu dzīvot šajā teritorijā. No vienas puses, tā ir kā varētu būt, tas būtu jautājums, vai varētu atļaut dzīvot, vai nevajadzētu atļaut, bet principā tā mūsu vīzija ir tāda, ka tā ir tiešām vieta ar lielu potenciālu pašā Rīgas sirdī, kurai ir zaļa teritorija, un kurā varētu attīstīt ļoti daudz lietas un tā pēdējā doma arī ir tā, ka ne tikai eko kopienu izveidot, bet vesela eko ciematu. Un mums ļoti arī patika tā ideja par šo latvisko dzīves ziņas praktizēšanu šajā Lucavas salā un izveidot to varbūt bet kā tādu, nezinu, kaut ko līdzīgu. Nu, teiksim, tur ir dārzi un tas viss, bet kaut kā ievies to latvisko dzīves ziņu, teiksim, tā kā etnogrāfiskajā brīvdepu muzejā, jā, ir šīs vecās ēkas, tad varbūt tur varētu būt kaut kāds tehnoloģiski attīstītāks ēkas. Un šī vieta mēs viņu arī mums šī ideja par radošā kvartāla izveidi, ka tas varētu būt tāds zaļais kvartāls, kurā tad bērni nāktu un mācītos, kā audzēt šo pārtiku un notiktu. Arī tas savākās kopā ar Give & Get ideju, kad ar šo meisaru plašu ideju, kad tu atnāc un iemāc to, ko tu zini. Un faktiski tā varētu būt, tas varētu būt pamats kaut kādas brīvās skolas izveidei, kad vienkārši tiek uzaicināti cilvēki, kur kaut ko zini, viņi atnāk un tev iemāca, viņi to nodod tālāk. Tā kā mums ir liels sapnis, liels mērķis, mēs strādājam, lai viņu realizētu, un tā situācija ir arī tāda, kad šajā brīdī pārdošana, Lucavas pārdošana ir apturēta, nu viņa nav pavisam apturēta, bet viņa ir apstādināta vismaz uz šo brīdi. Mums ir kaut kāds, mēs rēķinām labākajā gadījumā pusgads laika, kamēr Rīgas doma varētu izsludināt nākamo šo te izsoli. Iepriekšējā izsolē viņi pateica, ka nav neviens pieteicies, tāpēc viņi tika apstādināti. Nu, mums tā informācija tāda, ka viņi vienkārši pagaidām grib tā kā nolaist to cenu vēl zemāk un pēc tam pavādiem savējiem tur pārdot. Nu, mēs kā negribētu, lai tas notiktu, un tāpēc arī mēs cenšamies iesaistīt pēc iespējas lielāku sabiedrības daļu. Un tagad arī mēs... jā. Kāpēc izgāzās pirmā pārdošana? Šitā pārdošana? Jā, kas tur notika tāds? Nebija kas pērk? Viņi tā pateica, jā, Rīgas doma paziņoja, ka nav kas pērk. Faktiski, bet tas ir kā, varbūt tas tikai, ko viņi pasaka. Bet iespējams. Varbūt viņi naudu nepasarējas paši sākas. Nu jā, iespējams, bet es pieļauju arī domu tādu, ka tā ažiotāža, ko mēs esam ko mēs esam tā kā izveidojuši ar trīs piketi, divi gājieni, ja? Es domāju, tas ir iesākumam pietiekoši daudz, cik mēs esam varējuši izdarīt kopš šī te 8. jūlija, vārēni vispār. Jā, un patiesībā mums šī lieta, arī mēs viņu, kad uz trīs sestdienā, nē, ceturtdien, jā, mēs viņu nosvinējām šajā Kaļiņas kultūras centrā, kur Silvestrs Sīls izveidoja šo dokumentālo filmu, un mēs ceram viņu arī rādīt tālāk sabiedrībā. Diemžēl viņa šodien nav, jo viņa nav līdz galam pabeigta, nokurģēta, bet apmēram tādas lietas, tas, kas, jā, varbūt piebutināšu arī, kad šajā brīdī, kas ir vajadzīgs, lai mēs attīstītos. Šajā brīdī mēs veidojam arī šo te komandu, mums ir ļoti svarīgi profesionāli cilvēki dažādās jomās, un es domāju, būtu ļoti svarīgi arī, kad katrs
pēc tam pierakstītos tās lapas, kas ir tur uzrakstīts savu iniciatīvu un uzrakstīt tās lietas, kas, ko viņi tā kā meklē un visiem ir nepieciešams. Tā lielā lapus sienas? Jā, tā lielā lapus sienas, kad iet tur uz to virtuves pusi. Tad mēs apzinātu visu tās A, tur situācijas. Ar kādiem kuģīšiem var piestāt arī kaut kur uz Lucavas celes tur ir? Jā, protams. Mēs vēl šogad braucām ar Survival Kids simpoziumā ar diviem kuģīšiem braucām pie uz Lucavu salu un uz Dolas salu. Un pie tiem privātajiem dārziņiem arī var? Piestāt. Vai tur ir speciāli piestāt kaut kādu? Tur ir piestāt, tur ir piestāt. No dārziņiem tur kaut kādu ceļu. Jā. Nu, es varbūt arī par to vīziju nedaudz pateikšu, man tagad karte nav priekšā. Jāni varbūt var atnest to kartu, kur viņi nolas, es nezinu. Nē, es viņu nonesu ir tā lejā. Bet tā ideja ir tāda, ka daļā salas, protams, mums ļoti liels uzsvars ir tas, ka atjaunot tos pamestos dārus, sakopt viņus un padarīt viņus tā kā jauns, bet tāpat laikā arī tas pamats, ka viņi vēl joprojām ir tukši un bieži vien cilvēki neņem, tad ir arī kaut kāds alternatīvas iespējas, ko vēl varētu iesākt ar šo salu, lai tīri viņi tiktu atdzīvināt, jo ģimenes dārus nav vienīgā kāda aktīvšā forma, kas tur varētu būt. Jā, tur patvērt, mēs varētu parādīt. Jā. Nu, reikur, mums tāda sala, viņi vēl nav īsa. Mēs vēl esam pabeiguši taisīt. Viņi varētu aiznest tur uz pie gaismas? Jā. Varbūt to gaismu var paņemt augstāk kaut kur, lai būtu apspīdēt. Sādāk uz grīdas stāv, tur visu laiku kriešu kā. Tur reikur, es parādīšu. Ēna. Apmēram, šeit atrodas mūsu Lucavsalas ekokopienas dārs. Te iepūst šis te vietiņu rāvis un degau, kur ir tas... Pagriez to kartu, lai var ēna, lai nav ēna, jā, tā lai... Lai būtu gaiši tā teritorija. Te ir tas salu cilts, jā, un tā situācija tāda, ka šajā vietā ir Jumprausala un Jumprausala biedrībā arī viens fakts, kāpēc šie dārzi ir apsaimniekoti un tik labā stāvoklī, ir fakts, ka ir šī biedrība. Pie sienas, o tā, lai būtu redzēm. Nu skatieties, tā ir... Jā, o tā. Un tas, kad ir biedrība un biedrībai labs vadītājs, un arī atlik uztaisīt mums pirms diviem gadiem Jānim atlik uztaisīt šo te vienu semināru dabas muzejā, un uzreiz cilvēki pieteicās un paņēma dārus un interesi radās, un ir vajadzīgs tikai sabiedrība informēt arī par to, ka vispār tā dārs pieejam. Un par šo teritoriju es vēl gribētu pateikt, ka apmēram šitajā daļā ir apsaimniekot daudz dārzi. Šeit atrodas privāta mājas, šeit kaut kur, un, bet šeit liela teritorija, kur ir, tā teikt, aizaugusi un neapsaimniekot. Tie mūsu plāni varētu būt tādi, kad kaut kādā daļā no šīm teritorijām tiek atkal iekārtot šie dārzi. Otrs ir tas, kad kaut kādi tie dārzi tiek dot ekoskolām. Latvijā tagad ir izveidojusies tāda ekoskola kustība, un tie varētu eksperimentēt bērni. Protams, bērniņš taču vajag, jā. Un viss pārējais. Un tāpat arī, bet šajā teritorijā, ko es gribēju pateikt, kad tomēr par to apbūvi, kad tuvāk tiltam, tur arī nav, cik saprotu, tik daudz tie augļu koki, vai vispār viņi tur nav, un tā būtu tā teritorija, kurā būtu iespējama kaut kāda māju būvniecība, un tāpēc pastāv arī iespēja izveidot kaut kādus sabiedriskos centrus, vai arī kaut kādas skolas. Tā būs daži stāvu apbūve, tā varētu būt. Jā, kaut kāds eko mājas un tam līdzīgas idejas. Nu, apmēram tā. Un kas tajā galiņā ir? Šitajā galiņā, nu, sezinu, te laikam arī ir kaut kādi dārzi, bet par tiem mēs neko dārzi nezinām. Tur bija mašķūrēts, tā saprotu, kā vajag atpakaļ.
Jā. Man tur pats galvs, jā, tur ir tā, ka tur cilvēki brauc arī peldēties, nu tur ļoti tāds paši. Vienkārši ņēma līdzīgi. Un kur tās laiviņas var piestāt? Tās laiviņas var piestāt kaut kur šitajā galā apmēram. Jā, kaut kur šeit. Jā, kaut kur te apmēram atrodas tā laivu noma vai arī laivu sporta bāze kaut kur šeit. Un te arī kaut kur atrodas tas diškoks un tas piemineklis. Jā. Nu, tā lūk. Paldies. Nu, mīļš, paldies. Bet vispār, kā jūs finansējat to pasākumu? Tas viss ir brīvprātības principi. Un viss es domāju, principi, jūs jaunieši, jūs pilnīgi nav, vai jums palīdz kaut kāds šitas te... Mūsu nākamais mērķis ir izveidot oficiālu biedrību un tad mēģināt piesaistīt kaut kāds līdzekļus. Tā jūs pilnīgi bez nekāda atbalsta finansiālā, jūs šitā ņematies, ja? Tas ir mērķis arī pateicoties Lucās, lai patiesībā ir radusies pārmaiņu iniciatīvu un... Pateicoties arī Lucāvsalā, jūs sēžat šeit un mēs runājam par svarīgiem jautājumiem un es ceru arī, ka tas turpināsies, ka tas nebeigsies šeit šajā stalpās, bet kad arī tas nebeigsies vārdos, bet tas beigsies skaistot darbos un piepildītos mērķos. Tas beigsies Lucāvsalas kultūras namā, vai tā arī dzīvāk, kurā notiks šī pasākums, un jau daudz citas vārtāks būs. Un būs prožektors gal galā. Vai tiks viens prožektors jums šeit? Viņa cilvēciņa. Es tikai gribēju pateikt vissirsnīgāko paldies jums, jaunieši, ka jūs mums iedvesāt cerību par jaunatnes fantastisko, brīnišķīgo dabu. Un jūsu sirsnīgums un dižais darbs, ko esat paveikuši, ir vienkārši atver tiešām cerību, ka mums tiešām izdosies. Un varbūt mēs varētu viņiem pateikties no sirds. Un piecelties, ja mēs tāpat tās iesim, jā? Un aplaudēt. Mums vēl pēdējais. Vēl ir kāds, jā? Bet jebkurā gadījumā aplaudēsim, lūdzu. Es jau aplaudēju. Tik vareni, jūs esat vareni vienkārši. Vai ir bijusi doma ar Greenpeace vai kā cita organizācija palīdzība pašiem piedalīties izsolē? Pašiem pielīdies? Jā. Ir bijis domas ar citu ar vienu opciju. Atpi. Kad mēs tauta, ar citu tā arī bija ideja par banku. Jā. Ar citu mums ir divi runā. Jā, par bankas nopirkšanu. Bet tā ideja varētu būt tāda, ka ja tauta visi samatās un izdomā, tā vai mēs tagad katru samatīsimies un nopirksim, teiksim, banku vai, teiksim, nopirksim Lucāvsalu. Bet beigās es nonāku pie tā jautājuma, kāpēc mums, piemēram, jāpērk zemē, kas ir pašvaldības īpašumā, kas faktiski pieder tautai. Un tas būtu absurdi vispār kaut kādu naudu tērēt. Lai gan, pēdējo reizi, kad mēs bijām Rīgas domē, un mums šis te pasākuma vadītājs, arī tur bija tā diskusija par to, kam pieder kaut kāda zeme, un tad viņš izteicās tā, ka jā, bet tas taču ir pašvaldības īpašums ar tādu, un viņš to teica, tādu apziņu, ka nu, pašvaldība, vai tie cilvēki, kuri tad ir vienkārši tajā pārvaldības sistēmā, bet kurš viņus ir pilnvarojis un devis viņiem personiskas īpašuma tiesības, ka šī zeme pēkšņi pieder kaut kādam, teiksim, Nilam Ušakovam vai Andrim Amerikam vai kaut kādiem vēl citiem.